Paldies, lai laiku šīti baidu raud. Ja ir labi, tad pakavējies, bet ja netīk, tad projām. Projām laidu svešām pasaules malām vienā vietā sasmoties. Vai līdz otram dies pasaules galam līdz sev prieku saitīsies. Ja nav naudas, spārtīs, zobus kaut vai vadzīsien, gaida nāvi paradīs, paliec vecs un kapā liet. Varbūt tās kāds ir, kas rakstīšu dzējumu? Edvards Venenbaum, pareizi. Varbūt kāds ir, no kā viņš nomina? Edvards Venenbaum, no Sigvina nomina. Tad vecīt vai kāds pretīt.